Sveiki! Paldies, prieks būt šeit. Mani sauc Raitis, kā man prezentēja. Un es esmu Mārtiņa nodaļas vadītājs Printful, tur jau strādāju, nu jau būs 3 gadi. Un tad, principā, viss, ko mēs darām, mēs strādājam internetā un viss, kas Mārtiņa saicīja internetā. Un patiesībā tā ir, es teiktu, nu jaunākā Mārtiņa tendence, rīki jau vairākus gadus. Un tad es mēģināšu par to pastāstīt, kas tad internetā notiek, ko mēs darām, ko es ieteiktu citiem darīt, dažādi piemēri un tiesim cauri. Bet pirms tam es gribu sākt ar vienu eksperimentu. Es nezinu, kā ir Androidiem, bet iPhoneiem ļoti vienkārši. Paņemiet savus telefonus, kam ir iPhone. Lūdzu, es nezinu, kur Android iesams tas arī. Jums jādodas uz settings, un tad tur ir screen time. iPhones apzinīgi domā par to, lai jums rādītu, cik daudz laika jūs pavadat savu telefonu. Uzspiežam screen time, un tad tur jābūt jūsu vārdiņam telefonu nosaukumam. Un tad paņem last 7 days. Un man šobrīd ir 2 stundas un 8 minūtes, šis screenshots nedaudz vecāks, kuriem ir pavadītais laiks vidējais nedēļā virs 2 stundām. Pats ņem rociņas. Virs 3 stundām. Kuram ir 1 stunda, kurš nelieto telefonu? Settings. Telefona settings, screen time. Paņem last 7 days un tad vidējās stundas. Jā, tas ir per day. Nu, re, kur es pirmdienā daudz sēdēju telefonā, vairāk ir savu vidējā, var redzēt. Tas piešķirs lielāk nozīme varbūt nedaudz vēlāk, bet jūs pasiedies, cik daudz mēs lietojam savu telefonu. Ja mēs noskrolēsim zemāk, jūs redzēsiet, kuras aplikācijas jūs lietojat. Man pirmajās 3 vietās ir sociālajie mediji, tad varbūt seko Slack un e-pasta. Bet cik daudz laika dienā mēs pavadām izmantojot mūsu ierīces, patiesībā nerunājot pa telefonu vai nerakstot īziņas. Un pēc tam pie šī tas laika nedaudz atgriezīsimies. Bet par mani. Nedaudz vienkārši pasīšu, ko te es esmu paveicis izdarījis. Biju viens no pirmajiem blogeriem Latvijā. Man blogu es uzsāku pirms 15 gadiem, 2004. Gadā. Viņš joprojām eksistē, bet es jau tur sen vairs neko nerakstu. Tas bija interesanti tad, kad nebija vēl tādu sociālajie mediju, un vidusskolā gribējās kādam izstāstīt, kā man iet, kā man neiet. Bet, nu, principā jau sāstu darīt saturu marketingu tolaik. Mans pirmais selfies ar iPhone, sen apakaļ. Mārtiņā jau 2011. Gadu, un Mārtiņā es bijis, principā, lielākoties saistīts ar interneta medijiem un digitālo vidi. Un, jā, Mārtiņā, Printfulā esmu, būs jau 3 gadi, uzņēmumam ir nepilni 6 gadi, principā būšu uzņēmumu bijis vairāk kā pusi no pavadītā perioda. Un tad kolēģi iepriekš, es redzēju prezentācijas daudz minēju un rādīju, ko tad Printfuls dara. Tad Printfuls jau vienkārši apdrukā tēkraks, liek dizains uz daudz žādiem produktiem, un mēs, citiem vārdiem sakot, mēs palīdzējam jebkuram sākt savu e-komercijas biznesu. Ja mēs paņemam to garlaicīgo daļu, šo te ražošanas procesu, šo te fulfillment un sūtīšanu, un atļaujam, principā, cilvēkiem domāt tikai vienīgi par produktu un biznesu. Domāt, kādā veidā mēs šo te pārdosim, mēs izdarīsim visu ražošanas daļu. Mums ir vairāk nekā 160 produkti, tādu basic lieta kā tēkraklis, bet mums jau beanbags, pufumais, latviski laikam saucās, tēkrekli, mugursomas, daudz citas lietas, ko mēs piedāvājam apdrukāt savu dizainu. Un tā burvība, ka tu var pasūtīt vienu gabalu, tu var pasūtīt 10, var pasūtīt 100 gabalus, tam no nozīme, mēs augsim kopā ar tavu biznesu vai tavām vajadzībām. Un mēs to visu darām no Latvijas, un mēs apkalpojam klientus, kas nav Latvijā. Vairāk kā 80% no visiem pasūtījumiem nonāk ASV, kur mēs, kur principā arī visa šī cilvēka komanda, kas Latvijā, strādā tikai uz vienīgu eksportu. Mums ir ražotne Rīgā, bet Rīgā paliek daži desmiti, simti produkti. Viss pārējais dodas ārā, un mēs šeit no Latvijas, tā diezgan lēpni gribas teikt, mēs apkalpojam un strādājam ar visu pasauli. Man patīk viens slaids ir, kas šī par pilsētu? Dubaja. 91. Gadā tur bija tuksnesis, tur nedzīvoja, nu dzīvoja ļoti maz cilvēki. Un pasauli trīs gan laikā ļoti daudz mainījušies pasaulē, vai patiesībā nav robežas. Eiropas Savienība atļauja mums ceļot, Eiropas Savienība atļauja mums strādāt jebkurā vietā Eiropā. Mēs varam arī doties uz ASV un atvert daudzās durvis. Tagad Dubajā ir 3 miljoni cilvēki, kas ir uz turien devušies un tur strādā. Izveidojusies principā par vienu no finanšu centriem, kur mēs varam aizbraukt ceļojumā, un tur ir arī pasaulē augstākā ēka arī. Ko es gribēju to pateikt, ka mēs varam darīt biznesu jebkurā vietā, no jebkuras vietas, un tā nav robežas. Mēs varam turien doties, izveidot kaut ko jaunu, būvēt. Pat rekurs skrīnčots no
viens no konferencēm, kas šeit notika, man atsūtīja Zāne pirms pāris mēnešiem. Viņš šādā savu printful veikalu šeit skatoties konferenci. Es nezinu, kas par cilvēku, man ir screenshots. Un šobrīd tas, ko mēs esam pavēruši arī šeit, ir tas, ka tu patiesībā vairs atrasties jebkurā vietā pasaulē un strādā ar klientiem ASV, strādā ar klientiem, kuriem vēlēs. Tev nav jāatrod šajā vietā. Un tāda ir pasaule izmainījusies. Un tad es nosakšu tādas lielās tendences septiņas. Un sāksim ar šo te, tas ir screenshots no videoklipa. Vai jūs ziniet, kas ir TikTok? Kas zina paceliet rokas? Daži cilvēki. Pārējiem šis būs interesanti. Vai tas video spēlēs mums? Es varētu nodomēt, bet labi. TikTok ir sociālais mēdījis, tikai jaunais Snapchat, kurā patiesībā mūzikas pavadībā cilvēki dejo, dara kaut ko interesantu. Man bija ļoti jautrs rīts pirms pāris mēnešiem, kad es nolādēju aplikāciju un skatījos, kā cilvēki skaņas pavadībā veido dažādas kustības. Snapchatos ir visi šie filtri, zaķa, austiņā un visām citām lietām. Kamēr bija tāds Vine, kur arī dažādus triks izspēlējam. Un tagad tas jaunais jautājums ir, vai mēs varam šo te jauno sociālo mēdīju kustību, kas patiesībā ir viens no lejupielādākajām aplikācijām jauniešu vidū, kā mēs varam izmantot mārketingā. Es atradu vienu piemēru, TikToks jau kādu laiku apkārt, viņš ļoti strauji aug. McDonald's. Es vēl mēģināju saprast, kurš vai kur sadarbojas TikToks vai McDonald's, kurš kur piesaistīs. Bet fakts tāds, ka bija šīta brendu sadarbība, kurā Malaizijā McDonald's piedāvāja 5 dziesmas, kur jebkurš vajadzēja attēlot šo dziesmu kustībām, kā tiek taisīts burgers, kā viņš tiek ēst. Jebkurš, kas publicēja video Malaizijā, saņēma tūlītēju Big Macu pa brīvu, un otrs, viņi varēja pilīties ar lielā balvā un vinnēt šīs te Malaizijas naudiņas, es nezinu, cik tas ir. Dažādas balvas bija. Un tādā veidā viņi uzrunā jauniešu auditoriju, tas ir perfekts match, McDonald'am ir šī jauniešu auditorija, un patiesībā viņi var viegli ar šo te jauno trendu sasniegt šo te auditoriju, kas viņiem ir interesanti. Digitālais marketings, tāds buzzwords jau kādu labu laiku, pieejams mēs viņu runājam, tad kas tas tāds ir? Tie ir sociālai mēdī, tas ir tas, ko mēs paveicam 60 sekundēs. Tas, kas notiek pasaulē 60 sekundēs. Tinder, swipe, mūzika skatīšanas ir internets. Un šis te tikai turpinās augt no tā, cik mēs daudz pavadīsim laiku. Jūs varat pašiedomāties no šī te skrīna, ko mēs iepriekš skatījāmies, cik daudz laika jūs pavadīs sociālajiem mēdījiem, cik daudz pavadīs jūs potenciālais klients. E-komercija. Vēl viens slaids. Te gan nedaudz varbūt mulsinoši, ka e-komercijas lejupslīde iet uz leju, bet to, cik daudz cilvēku iepērkas, dolāru apjoms iet uz augšu. Un visu laiku šķītas patiesībā to, ka viss taču iepērkās internetā, neviens nedodas uz veikliem vai iepirkties. Akropola tāpat vien neatvēra, pieņem. Bet razībā 21. Gadā šie gan ASV dati, teju 20% no visām pirkumiem notiks internetā, līdz ar to mēs nevaram ignorēt šo te attīstību, kas notiek pasaulē. Vēl pāris buzzwordi, kas skar digitālo marketingu, chatboti, reklāmas, podcasti, webināri, blogi, sociāli mēdīji, video. Un tad mēs nedaudz par šiem te visiem cenīsimies parunāties, kas tāds ir. Pamēģinām dažādiem piemēriem. Šo te poga atcerēties? Hashtags nanopoga, vai ne? Internets mums atļauj reaģēt ļoti ātri uz lietām, kas notiek. Kādreiz, kad mēs runājam par TV reklāmu, tad mums bija jāiegulda milzīgs productions un laicīgi jāiesniedz lipstelīzē un jāsmaks par to lielu naudu. Vai, kad mēs gribējām reklāmu ielikt kādā avīzē vai žurnālā, tas arī bija garš process. Internetā šis droši vien prasīja dizainerim, nu, varbūt līdz stundē, lai to veikt. Un Lido, ko viņi izdarīja, viņi izmantoja trendu, lai veicinātu atpazīstinājumu par viņiem, lai kāds gribētu nopirkt Lido vistas kotlet, vai ne? Jūs ziniet, par ko es runāju. Vai kāds cits lietas bija daudz un vairāk piemēru, ka šo te mēģināja izmantot. Tad vēl viens piemērs no pasaules. Twitters pirms kādu laika palielināja zīmju skaitu, ko zīmju skaitu, ko var publicēt vienā tvītā. Tad NASA arī šīta grupa ir ļoti plaša, un viņiem vienkārši jāveido atpazīstamību par kosmosu pieņem. Un tad perfekts salīgums par to, kā var izmantot vairākas space un izmantot emojis un veidot engagement ar cilvēkiem. Kā redzat, tie cipari diezgan lieli. Vēl varam runāt arī par olu. Atcerieties olu visvairāk laikotā bildi Instagram, kas arī sociālajā mēdī. Un nu, kāds radās, neviens nezin, kāpēc.
kāds vinnēja, Dženneru ģimene gribēja vinnēt. Tad man patīk arī zīmols Rolling, kas regulāri komunicē saviem klientiem, viņi vienkārši publicē, es teiktu, diezgan silī muļķīgas lietas. Mēs esam ofisa darbinieki, mums pasīk šīs lietas. Kurš no jums šo triku ir paveicis savu kolēģi? Es arī esmu, noteikti. Un 1. aprilī, nu, tu vari droši ēģēt daudz žādiem pasākumiem. Tuvojas mātes diena, tas, tu arī esi to izdarījis? Pelīte uzliec līmlapiņu. Tad no rīta, tie, kas lieto pelīti, var līmlapiņu, var ilgi skatīties, ko kolēģis mien izdarīt, kāpēc jau nestrādā. Ties tagad, kad ir bezvada pelīte, pirmā lieta, ko jūs izdarīt, jūs ieslēdzat pelīte, tas vairs tā nestrādā. Un viņi engageojas, es pat nezinu latvisko vārdu, saviem klientūru un tam te ofisa darbiniekam, nu, Rolling būtu jāpatur prātā. Principā tas, ko mēģina darīt, ir zīmols. Tad viens video pirms kāda laba laika, 7 gadiem šķiet, video saturs bija notika šķēles kratīšana politiķa pirms kāda laba laika. Mēs kolēģiem ēdām pizza ofisā, strādājam ar Lulu brandu. Lulu, principā, zīmols bez robežām un darīt, ko viņš vēlās. Un tad, vai video? Tātad jūs visi esat liecinieki šķēles kratīšanai. Ideja radās pāris minūtes, mēs ar telefonu uzfilmējām, un tad spokos maņēja, vai mēs paši jau, kas neatceros, bet nu mēs šādā veidā engaģojas. Tas ir interesants saturs, kā cilvēkam uz pavadu laiku, un beigās tas var būt arī labi, un tas ar citi mana roka, kas krāta to pizzas šķēli. Visu šķēli izskatīta. Un komentārs varbūt rezultāts ļoti vienkāršs, man sagribējās pizzu. Un tā ir mirklī pirms 7 gadiem, nu, ja tu gribēji pasūtīt ēdienu internetā, nebija ļoti daudz iespējas, ko tu izdarīt, vai pizzu. Tas arī rezultāts, kāpēc mēs to varbūt daram. Tendence numur 2. Es atstāju angļodā šos citātus. Millennials. Es esmu joprojām millennials, tagad jau jaunā generation Y vai kaut kas tāds. Millennials ir visi, kas zimuši līdz 80. Gados un jaunāk līdz 2000. Tā kā diezgan plaša grupa. Un mēs katrs sekojam daudz dažādiem cilvēkiem sociālos mēdījos, tie mūsu draugi, dažādi atpazīstamas lietas, arī Latvijā šis trends aug. Un mēs nezinu, kāpēc uzticamies šiem cilvēkiem, viņš saka šīta lieta labi, mēs zinām varbūt, ka tā ir reklāma, bet man patīk viens ļoti labs piemērs no Circle K. Nav šo, ja mums neveic. Viņi sadarbojās ar influenceru Beāti, kas parādīja vienu dienu, kā es sādāju Circle K. Viņiem vajadzīgas laiks šeit darbinieki, un viņi caur izmantot influencerties satura mārketingus parāda savai potenciālai autorei jauniešiem, kas varētu būt sakot, ka hei, Circle K strādā tie forši, nāc strādā pie mums, tu iegūs visu šīs lietas, un tāda varētu būt tava ikdiena. Jo tiem uzņēmumi, kas cīnās par šo te darba tirgu, cik mēs esam Latvijā mazāk kā 2 miljoniem, laiku jādara šīs lietas, lai piesaistītu, hei, tev jānāk strādāt pie mums, jo šobrīd jau mēs pamazām sākam cīnīties, lai darbinieks gribētu izvēlēties pie mums strādāt. Un arī Circle K ir jāizdara tas, ka lai nu parāda, ka šī te amats, kas ir pārdevējs aiz lētas, tomēr ir kaut kas ļoti okay, ko var darīt. Jā, nākamā tendence, ko es gribu, kāpēc viņš negrib spēlēt, šitā varbūt jādara. Es varam šeit uzspiest kaut ko. Chatboti. Ik pa laikam droši vien kāds uzraksta, mēs sākam gribam rakstīt uz support, un mēs vairāk meklējam domu par to, kā atrāk sazināties īsti cilvēki, viņš īsti nespēja atbildēt uz manu custom jautājumu. Es vēl parādīt vienu piemēru no Shopify. Shopify ir uzņēmums, kurš atļauj jebkuram daudz vienkāršākā veidā uzstāstīt savu mājaslapu vai e-komercijas veikalu. Tad viņiem ir tāds papildinās Shopify Plus, kas ir enterprise līmeņa produkts, ko jau tie, kas jau ir tādi nobrieduši uzņēmumā. Tad viņi daudz vienkāršākā veidā ar daudz žādiem jautājumiem uzjautā, kas tad tu pa klientu esi, un saprotot no šim te atbildēm, viņi nodrosinās nākamo pieredzi, kas viņam varētu būt. Kāpēc viņiem, nu, tad principā nākamā pieredze būtu nozīmē, kāds onboardings varētu būt, vai sales cilvēkam ir vērts šim cilvēkam uzrakstīt speciālu ziņu, jo viņi varētu būt potenciāls iegūt lielāku labumu pretī, vai mēs viņam atstāt, hei, dari pats un mēģini izdarīt visu. Mēs iegūstam informāciju šādā veidā, kamēr cilvēks mums interakcijojas, engaģojas arī citādākā veidā, citu pieredzi.
Un tad mana mīļākā lieta par digitālo mārketingu ir dati. Es varu teikt, ka internetā mēs varam nomērīt visu, kamēr, ja mums ir TV reklāma vai žurnāli, tad mēs varam citēt dažādiem šiem rādījiem GDPR, kas notiek, kas nevarīgi, bet internetā tu var redzēt visu. Un ir viens jautājums, kur es ceru, ka nebūs neviena roka. Ja jums ir mājaslapa, vai jūs neesat ieslēguši savā mājaslapā Google Analytics skriptu? Ļoti jauk, man patīk šī auditorija. Principā Google Analytics ir skripts, kas ļauj izsakot to, ko dara klients jūsu mājaslapā. Un varam nomērīt, kāds, ar ko viņš dara mūsu webā. Un patiesībā pirms mēs ķeramies pie jebkādas digitālas aktivitātes, ir trīs svarīgi jautājumi, kas ir jāatbild pašam sev, ko mēs varam uzdot sev atkārtot, kad mēs domājam par idejām. Internets ļoti plašs, mēs varam darīt ļoti daudz lietas, mēs zinām daudz šādas lietas. Bet tad, kāds ir šīs aktivitātes mērķis, kāpēc es publicēju šo te zilo pogu savā sociālajā mēdijā, kāpēc publicēju šo te video vai kāpēc rakstu šo te blogu? Ko tas dos uzņēmumam, vai tas palīdzēs uzņēmumam augt? Un tad beigās, ja tas ir kāds mērķis, kā tu nomērīsi, kas būs pozitīvs efekts? Atbildot šiem tiem jautājumiem, mēs sapratīsim, vai ir vērts tērēt manu laiku, darot šo te lietu. Lai Elde minēja, sociālajiem mēdijiem tas mūžs ir, postam ir cik dažas minūtes, varbūt ilgāks laiks, varbūt diena. Paziņam, ja mēs domāsim par mūsu sociālajiem mēdijiem veselu dienu, tad varbūt ir vērts šo te laiku patērēt tomēr citām aktivitātēm. Un par to analizēšanu, panalizēšanu esam uzmanīgi. Mēs varam nonākt, ka mēs varam izlēt un būt 100% droši. Patiesībā tev nepieciešam 70% no informācijas. Tas ir Jeffs Bezos Amazon vadītājs, lai tu pieņemtu lēmumu. Tie pārējie 30% varbūt ir jūsu pieredze, jūsu zināšanas. Jo pēcīmā, ka tie pēdējie solis neuztaisīs tur baigo revolūciju, vai to vajag darīt vai nevajag darīt. Un tad runāšu tādā startup stilā ar dažādiem citādiem. Internets paver iespēju eksperimentēt. Mēs varam izmēģināt daudz dažādas lietas, dažas lietas strādās, jūsu autorē, jūsu biznesam varbūt nestrādās. Spēj eksperimentējam, failojam vai nefailojam, mācamies un tad atkārtojam to visu. Man patīk šo te izsvītrot ārā. Mēs eksperimentējam, iegūstam rezultātu, iegūstam kādu zināšanas un saprotam, vai atkārtot šo eksperimentu vai šo tie vērts skēlot uz augšu, varbūt mēs varam darīt šo, lai sasniegtu plašāku auditoriju. Paturpinot to visu, personalizācija nākamais trends digitālā marketingā. Es gribētu teikt, ka Facebook un Google zina par jums vairāk nekā jūsu mamma, jūsu sieva, jūsu draudzene. Mēs varam par to dusmoties, ka mēs dodam savu informāciju visiem šiem gigantiskajiem milžiem, bet ko mēs iegūstam pretī, mēs iegūstam to, ka hei, šī reklāma paredzēta man, hei, man nerāda kaut kas paredzēts sievietēm vai vīriešiem otrādāk, bet mēs iegūstam to, ka mēs iegūstam labāku informāciju, kas man varētu vairāk interesēt. Ja mēs visi tagad internets būtu tikai laikraks, mēs visi redzētu vienu to pašu, šobrīd katram no mūsu Facebook siena vai kurš cits sociālais mēdījis ir pielāgots tādā veidā, ka šis saturs varētu patikt. Protams, ir savtīgi nolūki, lai jūs pavadītu ilgāku laiku, lai jūs nopirktu, tas mums jāpriecēs par šo te pieredzi. Un mēs par cilvēku iegūstam ļoti daudz jau varbūt pirmajā solī. Apmeklējot no Google Analytics, mēs redzam, no kurienes viņš nācis, no kuras valsts viņš nācis. Bet mēs viņam uzprasīt ir, hei, kāpēc atnāc pie mums? Rādīju chatbota piemēru iepriekš, bet otrs variants ir, ka tu reģistrējies kādā darbībā vai, vai jebkurā citā lietā. Tu atstāji savu vārdu, droši vien e-pastu, bet var uzprasīt kaut kādus dažus vienkāršus jautājumus, kāpēc tu esi atnācis pie manis, ko tu dari, lai saprastu, kāda varētu būt tas nākamais solis, ko tu redzēsi mājas vai kādu e-pastu informāciju saņems vai kad tu viņam zvanīs pa telefonu, zinās jau kādu informāciju, varēsi piedāvāt jums šo te personalizēto pieredzi. Šie te jautājumi ir svarīgi. Otrs ir divi piemēri no mūsu pašu biznesa. Mēs zinām, no kurienes klients ir atnācis lielākajos gadījumos, mēs varam no pacientēs paslēpt. Mēs varam parādīt to, ka mēs zinām, no kurienes tu esi, Igauņiem, Terevi, Šipto, Estonija. Viņam ir, lai cik ļoti gribētos, bet tas kaut kādā veidā viņam patīkam pārsteidz, lai zinām, ka tas ir dators. Vai arī mēs, kad kāds ienāk no Francijas, mēs kaut ko pasakām franču valodā, es nezinu, bet es zinu, ka tur ir benefits, ka mēs piegādāsim to produktu 3 līdz 4 dienu laikā, un tu iegūšu te papildus informāciju, kas var būt derīgs. Plus vispārējā ir angļodā, bet tas vienkārši pievērš uzmanību, un iespējams viņš tāpēc pavadīs laiku lapā ilgāk, varbūt kaut kur iegādāsies.
Nākamā lieta, Booking.com, dušan digitālā mārketinga meistari, jo viss, kas viņa biznesa notiek internetā un ļoti daudz foršas lietas. Vārds, subject line webs, mēs visi zinām, ka tas ir kaut kas, ko nav viens cilvēks uzrakstījis. Bet kaut kādu iemeslu dēļ mums būs lielāks intens šo e-pastu atvērt, tikai tāpēc, ka tur uzlikts mūsu vārds. Mēs zinām taču savu klientu vārdu gan jebkurā gadījumā. Otrs, un Bookings jau zina, uz kuriem es braukšu, un viņi man atsūtīja, ka hei, tev tuvojas laiks, ka tu esi nobukojis viesnīcu Barcelonā, reku tev ir 60 atrakcijas, viņi, protams, ieliek ar vārdu Barcelona arī augšā. Es gan tikai domāju, ja es šo te atveru e-pastu, ko es tikai uz sava telefona, ko es skanēšu to QR kodu, bet laikam es rādīšu kādam citam viņu, kā viņi tur bija domājuši. Un tad tālākais, mēs Printful eksperimentējam daudz žādiem valodu tirgiem, lai saprastu, vai ir vērts varbūt vairāk laika investēt. Ķīna varbūt nedaudz cits gadījums, tur ir ļoti daudz sociāla veselība, ļoti daudz tīkli, ko mēs nepazīstam ārpus Eiropas, bet Japāna nav diezgan eiropīska. Līdz ar to mums ir ļoti vienkārši sākt paspēlēties tirgu mēģinot kaut ko darīt Japāņu valodā tīklā, ko ļoti daudz Japāņu izmanto. Un tad daudz ko piedāvāt arī Japāņu valodā un mēģinot audzēt sekotāju skaitu. Šobrīd jau mums ir 200 sekotāju pāri, kas cenams ar laiku turpinās augt, un mēs redzēsim šīta rezultāta arī reālos pasūtījumos no Japānas. Nākamais ir satura mārketings, kas ir tā kā nākamā tendence, kas ir, es teiktu, palpošana no digitālā mārketinga vieno lietām. Un satura mārketings, principā, jebkas, ko mēs publicējam internetā. Tas ir video, tas ir sociālo mediju posts, tas ir kurš burts simbols jūsu mājaslapā, ko mēs izliekam lietotājiem patērēšanai. Kāpēc tas ir kļūst aizvien aktuālāk? Kurš no jums lieto savā datorā adbloku? Nu, ir kādā pusīte. Adbloks noslēp klientu reklāmas, līdz ar to ir grūtāk reklamēties ar klientu. Un lielākā daļa to dara vīrieši, jaunieši, millennials, tad jau pārējās grupas. Un ASV runā, ka par 40% no visiem internetu patērētiem lieto un slēp šīs reklāmas, jo tas tā kā padara saturu tīrāku, lai cik mēs uzņēmumu to ienīst, bet tas vienkārši notiek, mēs varam to ignorēt. Viens risinājums ir šāda lieta. Mēs esam droši vien redzējuši uz paziņojumus tie, kas lieto, ka hei, tu izmanto adblockingu, varbūt izslēdz ārā, lai tu atbalstītu mūsu kā biznesu. Bet otra atbilde ir satura mārketings, kurā mums jādomā citi veidi, kā sasniegt mūsu auditoriju, radot saturu, kas viņam varētu būt interesants. Mēs iesim tālāk, piemēram, varbūt nedaudz kļūst skaidrāk, tiem varbūt tas nedaudz svešāk ir. Bet pirmajam nosīm, ka tu radi saturu, tev ir jādomā, kādam tam ir jābūt. Un tas primārā lieta, kāpēc saturs nozīmīgs, ir tie paši burbuļu vārdi, bet ir pa vidu tāds SEO, kas ir Search Engine Optimization, kas atbild par to, kurā vietā, principā, kad ir optimizēts tā, lai šie te meklēšana zinē, kas ir Google, Bing un citi, lai viņi jūsu saturu, kad meklē kāds kaut ko saistīt, jūs atslēgas vārdiem parādīt augstāk šajā te rankingā un jūs būtu pirmie. Un tas ir ļoti svarīgi, jo cilvēki bieži vien meklē daudz dažādos atslēgas vārdos, mēs sākam savu dienu meklējot, kas mums ir vajadzīgs. Ir pāris kanāli, kas atļauj saprast, ko cilvēki šobrīd raksta un meklē. BuzzSumo ir viens no kanāliem, ko var izmantot, un kurā var iemeklēt, kuras tēmas aktuāls, ko cilvēki meklē, ko viņi raksta, kurš saturs ir trendīgs. Un tad kā mēs to izmantojam? Piemērs no Printful, mēs nodrošinām klientiem fulfillmentu dažādiem produktiem. Un šeit ir mums ir bloks DTG versus screen printing, kas ir divas drukāšanas tehnikas. Viena var teikt ir digitālais veids, kur tu līdzīgi kā mēs drukājam uz papīru, mēs nodrukājam. Otrs sietspiedi, kur šādā te veidā uzliek dizainu virsū. Kas nav tiešā veidā saistīts ar mūsu biznesu, bet tā ir daļa no, jo mēs piedāvājam digitālo druku un screen printing druku. Bet cilvēki meklē, lai saprastu atšķības, kas tāds ir, jo mūsu biznesa jau ir e-komerģijas veikala izveide, kas šeit neveidojas. Bet mēs uzrunājam auditoriju, kas ir iensēta šajā te tēmā. Tādā veidā mēs strādājam pie awareness stage, lai klienti pastāstītu, hei, tāds Printful eksistē. Mēs dabūnam tā kā pirmo soli durvīs, un tad mēs varam ar šo te klientu apstāstīt varbūt citādākā veidā.
Sebanka piemērs, man liekas, jau gadus desmitus viņiem ir bloks Delfos, kurā viņi linko uz savas mājaslapas rakstiem par dažādām tēmām. Šeit viņi nereklamē, patiesībā finanšu pakalpojumus nereklamē sevi, bet viņi dod labu saturu, kas varētu viņu auditorē interesēt, viņi dabūt klientu uz savu mājaslapu, un pēc tam no turienes viņi mēģina apstrādāt citā veidā, lai viņš kļūtu iespējams par viņu klientiem. Un tālākā lieta, nu, man jūs nav apsveicis, šis pasākums viens ir liels satura marketinga pasākums. Sveiciens visiem, kas skatās tiešraidē mūsu pasākumu. Ir kaut kādi iemesli, kāpēc Sebanka šo te rīko, mēs dodam zināšanas visiem, mēs saistamies te brēnu, mēs veidojam asociācijas ar jums visiem un asociācijas ar šo te zīmolu. Un pēc tam iespējams mēs kaut kur zemuziņu arī paturēsim Sebankā zīmolu, ka mums jāveic būs izvēle par to, kurā bankā atvērt savu uzņēmumu kontu vai cits, vai ņemt kredītu vai kaut ko citu. Un ko tad mēs iegūstam, kad klients tā kā ar mums engageojas? Viņš ienāk mūsu mājaslapā, mēs dabūnam viņu cookie, tā ir sīkdatne, ko mēs dabūnam, lai mēs testam varam varbūt klientu uzrunāt citās vietās. Adbox, ko es minēju, nav tik populārs uz telefoniem. Man ir pilns Instagram streams ar dažādām reklāmām, kurus nu, es nevaru pat nobuķēt griboties, gribu es viņām iesaistos un redzu. Tālāk ir e-pasts, kad tu atnāc uz blogu, tu vari piedāvāt viņam pierakstīties, saņemt citus jaunumus, jo šis tas saturs, ka viņš saņem, ir izglītojuši interesants. Un vai arī dabūst vienkārši informāciju, saprotot, kas klienti interesē, vai tu iegūsti informāciju, ko viņš darīs, saglabājas, tu esam izmantot kādā citā veidā. Viena no lietām, ko mēs darām, ir retargetings. Retargetings ir, kad mēs apmeklējam kādu mājaslapu, un tad mēs visu redzam, kas sako man viņas reklāmas. Mēs mēģinām atgriezt atpakaļ un lūgt ņem paveikt. Tā kā mēs zinām, ka mūsu auditorija ir nedaudz interneta savija, varētu teikt, un viņi zina, kas ir retargetings, mēs viņam pasakām tiešā veidā. Hei, atgriezies pie mums, pabeidz savu biznesu, uzveido savu veikalu mums un kļūst par mūsu klientu. Un ir daudz žādi citi veidi. Tā pašām ir, ka Airbnb ir, es nesen rezervēju dzīvokli Berlīnē, skatījos Los Angeles arī, es nepabeidzu rezervāciju, kaut kas man atturēju, un tad man sāk gan Facebookā, gan Instagramā radīties reklāmas ar bildēm tieši no tā listinga vai tā dzīvokļa, ko es skatījos, kas aicina man, hei, atgriezies apakaļ un pabeidz. Mums ir kaut kāda informācijas apjoms, ko es ziņoju pa klientu, ko es izmantoju, lai viņam lūgtu pabeigt mūsu pirkumu, arī cenas un citas opcijas. Šis ir piemērs no viņu pašu, jā, nu šis ir vienkārši cits Airbnb piemērs. Un patiesībā Facebooks ļauj apskatīt mūsu konkurentu reklāmas. Ir esam izvēlēties zīmu un redzēt visas bildes, visas veidus, ko mūsu konkurenti vai mūsu citi, kas jebkurš, kas insēt, kādu kopiju viņi izmanto, kādas bildes izmanto, gūt inspirāciju, varbūt nokopēt, varbūt izmainīt un saprast, uz ko šobrīd targetējas mūsu klienti. Un tad par to nomērīšanu jāsaprot, kad jūs veidojuši saturu, jums jāsaprot, kas ir tas solis, ko jūs gribat izdarīt ar katru no satura vienībām. Jūs rakstat blogu, tad jūsu mērķis ir, kad viņš ienāk un kaut ko darīja jūsu blogu, viņš kļūst par jūsu lietotāju. Kad viņš piedalās webinārā, ko es darīju, mums pēc tam bijis webinārs ir par to, kā izmantot Instagram, lai dabūtu savu pirmo sales e-komercijas veiklā, tad jūs cerat, ka viņš pēc tam kaut ko izdarīs un kļūst par aktīvu lietotāju. Kad jūs strādājat un sūtat e-pastu, jūs sūtat varbūt e-pastam pirmo reizi, jūs viņu onboardējat, lai viņš atgriež tomēr jūsu mājaslapā, jūs sūtat e-komercijas veikalam klientam, kas jau pie jums iepircējis, jūs gribētu, lai viņš veikt atkārtot pirkumu, lai varbūt nopērk šo dāvanu savam draugam vai kādam citam, vai vienkārši nopērk vēlreiz. Tad ir jāspūt, kas ir tas solis, kāpēc jūs šo darat un kāds rezultāts. Mēs atgriežamies vienkārši pie tā iepriekšā slaida. Un tā. Turpinot nākamo trendu ir user-generated content, lietotāju pašu radīt saturs, ko mēs varam izmantot marketingā, digitālajā marketingā. Kāpēc? Ir tāpēc, ka mūsdienās cilvēki vairāk tic viens otram, nevis tic, ka brands pateiks. Nu, ja brands pateiks, es esmu labākais, es esmu kvalitatīvs, nu, tad es paši domāsiet, nu, kurš tu neteiks par to. Bet, ja to runā cits cilvēks, kas pateica un pārliecinās, ka, hei, šis ir labākais, šis kvalitīvākais produkts, pie kura ir iet, tad mēs vairāk noticēsim šo klientiem. Mums jāveido mehānismi, kas palīdzētu savākt šīs te atsauks un iespējams arī izmantot mūsu marketingā. Starbucks ir viens izcils piemērs. Viņi izmanto citu savu klientu radītu saturu un vienkārši reinstagramo savā postā. Tas ir tā kā nedaudz status. Es dzeru Starbucksā, man patīk par to lielīties ar saviem draugiem. Un visās smuki plediņš,
kafijas krūzglīti, pulkstenis, smukas krāsas un tā. Bet Starbucksam viens labāks piemērs, ko es varu parādīt. Es nezinu, kā tas viss sākās, bet man šķiet, ka es teiktu, ka tas bija netīšām, kad baristas, kad jūs iepērkat kafiju Starbucks, viņi uzrakstīja jūsu vārdu. Tad bieži vien raids kļūp par Enāru vai kaut ko citu, un ārzemēs tas ir vispārībā nav iespējams uzrakstīt manu vārdu. Un cilvēki sāka par tām lietām publicēt internetā, hei, Starbucks nevar uzrakstīt manu vārdu. Un cilvēki sāka šairot par to sociālos mēdījos, hei, viņi neko nemāk. Un tad bija otrs vilnis, pēkšņi viņi sāka mācēt uzrakstīt manu vārdu. Un atkal cilvēki šēroja par šīs te bildes savā sociālos tīklos. Tādā veidā viņi pastāstīja, ka tāds Starbucks eksistē, un, nu jā, un droši vien, ka tādā veidā arī dabūja vairāk klientus par to. Cits veids, kā var to darīt. Mēs ir piemērs no Inktēla, kas patiesībā katrā paciņā, ko viņi nosūda klientiem, viņi arī apdrukā tēkļus un piedāt, nu, ar savu brendu apdrukā produktus un sūta klientiem. Un mēs aicinām viņiem saņošot produktu, hei, saņēmu produktu, ieliec produkta bildi sociālos mēdījos, mēs par to samaksāsim $5. $5 pareizi. $5. Plus viņam ir more intention nākamreiz šo te veikt nākamo pirkumu, tāpēc viņam jau ir 5 bezmaksas dolāri. Tu viņus nevar izņemt ārā, bet tu gribēsi nopirkt. Plus tu iegūsi atpazīstamību un viņš kādam citam no savas autorijas izstās par to, ka viņš iepircies Inktēlā, un varbūt vēl kāds nopirks šo te krēklu arī. Ir divi soļi. Tālāk, Amazona. No Amazonas var mācīties ļoti daudz, ko jūs zināt, izveidot savu mājas par produktu aprakstu, apsies, ko dar Amazonu, nokopējiet to un izdarīt vēl labāk. Amazonē populārākā sadaļa, kā es iepērkos internetā, varbūt lielākā daļa no jums, ir client reviews. Mēs redzam, ka šis produkts novērtēts 5 zvaigznēm, mēs redzam īsti klienta bildes, mēs redzam atsauksmes, un balstīt uz tā mēs varam izrīt lēmu, vai gribu šo te nopirkt vai nevar, vai gribu nopirkt vai nevar nopirkt. They are look good, but like good fakes. Nevienmēr ir pozitīvas atsauksmes arī, bet mums diezgan ir labi, ka ir negatīvas atsauksmes, jo ja būtu tikai tās 5 zvaigznes, mēs domāju, ka tas arī ir fake. Kāds var izdarīt. Līdz ar to jābūt abām divām pusēm nosaktām. Tā, un reklāmas. Mēs varam dot inspiration par to, ka kādam citam ir bijis veiksmīgs veikals, un tādā veidā arī uzrunāt klientus ar digitālajiem kanāliem. Ne tikai izmantot mūsu smuko vizuāli, bet īsti cilvēki, īsti kvalitāti, ka hei, viņam sanāca, varbūt arī sanāca. Mums ir free trial, lieto mūsu. Un par tām klienta bildēm, Stada Vitamīns, mūsu pašu e-komercijas veikals, ko mēs sākām darīt pirms Printful, ir forši ielikt tādu smuku bildi, no, kas ir forši glancēta, bet patiesībā klienta bildes strādā daudz labāk, un tu var daudz parādīt daudz dažādas perspektīvas no dažādiem cilvēkiem pasaulē. Un ir tāds vienkāršs noteikums produktu lapām, jo vairāk saturs produktu lapā, more likely, ka klients arī atbildēsiet jūs uz visiem jautājumiem, kas varētu rasties. Vai šis produkts labs, cik ātri saņemšu, ko arī populārie jautājumi, kāds izskatīsies, vai tas man derēs, nederēs. Vairāk saturs more likely, ka viņš turpinās veikt izpēkt un beigās nopirkt. Nav jābaidās, ka klients ilgu laiku pavada jūsu mājaslapā. Un mēs arī dalāmies savā webā ar klientu video. Esam paši dažas case studijas filmējuši un bet mēs arī liekam mūsu pašu klientu filmētos video. Un ieradām treningai un lietām, ko daudzi YouTube dara un izmantoja unboxing videos, kas vienkārši parāda, kā izskatās mans produkts, kad es viņu izņēmu no kastītes. Viens no populārākajiem YouTube kanāliem šķiet no Brazīlijas, kur ir viens YouTubers, kas vienkārši atpako dažādas bērnu spēles. Viņš cilvēki skatās. Līdzīgi kāds viņam arī skatīties, kā citi spēlē spēles. Tāds lietas. Un var to ir veicināt. Mēs atrodam YouTuberi, mēs viņam aizsūtam, hei, re, kur ir mans produkts, re, kur ir mans jaunais Samsung telefons, iPhone telefons, uzsājas review, un tad dabūn šo te produktu arī pa brīvu, un tad viņš šo te parāda citiem klientiem. Mēs nevaram ignorēt arī interneta citus tūļus. Google reviews, kur Google paši veicina šos te mehānismus, lai klienti gribētu atstāt atsaugs par šo te vietu un cits cilvēki varētu par to mācīties. Un mums jāveido daudz žādi mehānismi, lai šo te atsaugs veikt, jo cilvēki patērē šos resursus, viņi meklēs Google, viņi skatīsies Facebook, viņi veiks meklējumus. Mēs esam atkarīgi no Google un no sociālajiem mēdiem, lai cik mēs to gribētu varbūt noliekt. Un mēs katram klientam, kad bijusi kāda pozitīva interaction mūsu mājaslapā,
Te viņš pēc mūs novērtējis. Mēs viņam aizsūtam pēc tam e-pastu. Hei, paldies, ka tu mūs novērtēji. Varbūt tu gribi atsākt arī atsauksmi Facebookā, Googlē, Shopify vai kuriem vēlies. Ik pa laikam mēs aizsūtam e-mail blasts kādam konkrētai auditorijai, lai viņi atsaikoda atsaugs par mūs kā zīmolu kādā no sociālajiem mēdiem, jo cilvēki vienkārši to patērē. Tas ir social proof. Cilvēki iegūst apsinājumu, ka šī ir kāda lieta laba un es varētu ieteikt saviem draugiem. Un tad ir, šo tad droši vien esam redzējuši visi, kam ir smartphones. Ik pa laikam aplikācijā ir, hei, kā tev patīk, mēs varbūt novērtējam mūsu dažādu atstāju review varbūt App Store. Man laikam mīļākais piemērs no Endomondo ir. Endomondo pēc veikta skrējiena uzprasa, hei, kā tu Endomondo strādāja? Jo tu atbildi labi, viņš tūlītāji uzlika šo te paziņojumu. Hei, atstāja mums vērtējumu, jo more likely tu dabūsi tāpēc pozitīvu vērtējumu. Daudz dažādi veidi, jums jādomā pašam, kas jūsu biznesam derēs. Un šie te visi servisi internetā, viņi jau arī izmanto šo informāciju, lai saprastu, kurā vietā rankingā jūs liktu augstāk vai zemāk. Jo vairāk šo te pozitīvo reviews, jo droši vien, ka viņu algoritms, ne es nezinu, kāds ir algoritms, bet varētu celt augstāk, jo cilvēki arī citiem iesaka izmantot šo te aplikāciju vai ko. Līdzīgi strādā arī podcasts un visas citas lietas. Un tad, domāju, pie vienas lietas ir jāatgriežas. Ne visai mājaslapi ir tāpēc, lai tur klienti varētu veikt pirkumus. Tāds vienkārši ir. Ir daudz žādi mēķi, jums jāsaprot, kas ir jūsu mājaslapas mēķis, ko jūs gribat panākt, kāpēc cilvēkiem būtu jānāk uz jūsu mājaslapu. Bet viena lieta, ko nevarētu ignorēt, kad mēs runājam par mājaslapu, ir tas, šie reāli screenshot no Google Analytics, lai parādītu un uzsvērtu to, ka cilvēki lielākoties internetu lieto jūsu mājaslapu atver, kur uz mobīliem ierīcēm. Jūs paši redzējāt, cik daudz stundas jūs pie telefona pavadat. Paši varat aizdomāties, ko jūs darat savu telefonu. Tas ir diezgan, un pareizībā, ja jūsu mājaslapa nav mobīlai lapai optimizēta, tad jūs ignorēt lielāko daļu no mājaslapu apmeklētājiem daudzos gadījumos. Tāpēc tās ir tāds kāds zoomeru mājaslapas, kuras mēģina no telefona skatīties ir jāmēģina, man ļoti jāgrib, lai es gribētu kaut ko izdarīt šajā mājaslapā, es lielākoties varētu dot priekšroku iespējams kādam citam konkurentam, tikai tāpēc, ka man ir labāka pieredze šo darīt. Un kāpēc, ja es daudz laiku pavadu mobilo telefonu, mans pirmais solis ir, nezinu, es braucu trolejbusā un apskatos mājaslapu, tad varbūt es arī izvēlēšos kādu citu klientu atrast, jo citam ir labāk saprotamāk mājaslapa. Un nevienmēr ir jāsaka, ir vajadzīga varbūt arī mājaslapa. Kad es meklēju fazendu, tad es varu nonākt arī labajā pusē, man Google pasaka manā vietā. Google atbild visiem maniem jautājumiem, vai šī vieta strādā. Šī vieta strādā. Ko citi klienti saka? Vai es varu rezervēt vietu, telefonu numurs, kurus ar vienu klikšu piezinīt un veikt rezervāciju vajadzību. Man vēl vienmēr, kas man interesē, ir ēdienkārte, un to es droši vien vēl gribētu atrast. Tas, man liekas, top lietas, ko cilvēki metē, kad viņi grib iet, kur pēst. Un plus, protams, kur viņi atrodas un adresi tur redzama. Un tad, kad kāds mērķis jūs mājaslapai, jums arī jāsaprot cilvēks ienāca mūsu mājaslapā un grib, lai jūs kaut ko viņā izdarat. Un tad šo te jēdzienu ir sauc par conversion rate. Tas attiecīgi no tā, cik daudz cilvēki ir ienākuši mājaslapā un cik daudz ir paveikuši to, ko jūs gribat, lai klienti izdara. Tas ir atstāja e-pastu veica pirkumu, jums pašiem tas jāvērtē, kāpēc viņam ir vērts apmeklēt mūsu mājaslapu, varbūt veica zvanu vai kaut ko citu. Un šim te cipram jāskot līdzi daudz dažādos līmeņos. Conversion rate atšķirās, ja cilvēks apmeklē jūsu mājaslapu no telefona vai no datora, no daudz dažādām videm, mums jābūt pielāgotām labas versijai populārākiem no videm, no kuriem cilvēki nāk uz jūsu mājaslapu. Un bieži vien arī conversion rate atšķirās no tā, vai cilvēks jūs atradis ir Google, vai viņš ir pacienāts mājaslapā. Es pēc tam ļoti labi zinu, ja cilvēks kāds meklējis pakalpojumu Google, viņš jau ir izteicis interesi un viņš grib kaut ko darīt jums, jūs esat devuši kaut kādu atbildi, viņš nonāca no Googles pie jums, bet jūs esat palaidzuši reklāmu Facebookā un jūs pirmo reizi redzat jūsu biznesu, tad tur ir vajadzīga cita, varbūt landing lapa, citi motivācija, lai viņi tomēr turpinātu un nonāktu līdz šim te veiksmīgam golam, ko jūs gribat. Un tad tas otrs jēdziens ir return of investment, kas ļoti vienkārši, jūs terējāt vienu naudas summu un cik jūs dabūjāt pretī. Internetā ir jāspēj atbildēt šīm te lietām. Atgādinājums viens. Tāda varbūt realitāte. Mēs varbūt visu šeit sēžam un domājam, ka hei, zīmols ir kompānija, ko es daru, ir saistīta mani. Bet jums vienmēr jādomā par klientu. Jādomā, kā klients šo izmantos, vai klientam šis būs svarīgi, vai tas nebūs svarīgi.
nevis par sevi. Mēs esam kaut kādu noteiktu auditoriju, un laikli jūsu klients varētu būt nav šajā telpā. Un ar klientiem ir jārunā. Sevišķi varbūt, ja produkts ir ļoti jauns, tad jums ir 10-15 klienti. Un nav taču problēma viņiem piezinīt, uzprasīt, hei, kā jums iet. LD bija early adapters, un viņi more likely gribēs jums runāt un izstāstīt un ticēs jūsu produktam, lai viņš būtu veiksmīgs un labs, mēs viņam uzprasīt. Airbnb savā sākumā aizbrauca pilnīgi pie visiem klientiem, varbūt samlošu ne pie visiem, bet viņi aizbrauca pie klientiem aprunāties ar viņiem, kā viņiem patīk Airbnb mājaslapa. Cilvēkam bija pat milzīgs saraks lietām, ko viņam vajadzētu uzlabot viņa lapā. Plus viņiem piedāvāja bonus, ka viņi safačēja viņiem viņu dzīvokli, viņi dabūja kvalitīvas bildes, kas atkal lika noticēt, ka šajā vietā es gribētu īrēt, šajā vietā es gribētu dzīvot kādu laicinu, tas uzlabot konvešanu ar viņu lapā, jo bija smukākas bildes arī. Līdz ar to, domājot par klientiem, runājot ar viņiem. Par pāris lietām, ko es gribēju uzzināt par mājaslapu, kā izveidot uzticību? Mājaslaps daudz un dažādas, tajās var ielikt daudz dažādu informāciju par to, kāpēc lai klients jums ticētu, kāpēc izvēlēties darīt jums biznesu. Es gribu pāris lietām parunāt. Viena no tām tādām pamatlietām ir tas, ka vai ar jums var vienkārši sazināties, vai jūsu telefona numurs, jūsu ēpasts ir pieejams, kaut kur augšā, pat visbiežāk saka mājaslapa augšā. Sebankai, viņi zina, ja cilvēks meklē Sebanku no mobilā telefona, tad droši vien iemesls, kāpēc viņš meklē, tāpēc, lai klients varētu piezinīt. Un tas ir pats lielākais lietā. Jūs atvērsiet Sebankas lapu uz datora, uz lielāku ekrānu, tur telefona numurs nebūs pirmajā vietā. Tā. Otra lieta, behind the scenes un about us lapa. Mana mīļākā sadaļa, kuram e-komercijas veiklam ir about us sadaļa, kurā es izlasu, kas tad slēpjas zem šīta biznesa apakšā, kas pataisa biznesa more human, šīte pakalpojums sniedzēja acīs, lai tas nav kārtējais kaut kāds klients, kas kaut ko pasūta no Ķīna un dropshipo gala klientam. Un, nu, tas vienkārši arī parāda to visu uz īsts cilvēks, un tur apakšā ir kaut kāds stāsts, kāpēc jūs esat sākuši šo biznesu. Šis te var būt zīmola vērtība, kam jūs ticat, vai kam jūsu komanda tic. Un tas tam ar šīm bildēm var, un lietām var dalīt ar sociālos mēdījos un tā kā veidot savu zīmola stāstu. Un gramatika. Nu, man liekas, nekas sliktāks nevar būt, ja jūsu mājaslapā ir nepareizi teksti, kas pareizrakstības kļūdas, kas parāda jūsu tā kā weblapas kvalitāti un vispārējo. Bet, ja mēs domājam par citiem tirgiem, arī jāpatur prātā, kas šim te citam tirgam varētu būt svarīgi. Mēs strādājam ar Amerikas tirgu, mums ir svarīgs tas, ka mēs izmantojam American English, kur ir atšķirība kā raksti color. Vai pat tāda lieta, kurā pusētlies dolārzīme, parāda to, ka tu saproti, kā šis te native cilvēks no Amerikas spējas nocēt, ka tu esi vietējais, tu esi lokālais cilvēks. Un arī ļoti vienkārši sadarības partneri, ko tu sadarbojies savā mājaslapā, var būt kā zīme, ka tu esi uzticams. Ja tu sevišķi sadarbojies ar kādu lielāku, labāku partneri, tad nevajag kautrēties to parādīt. Mēs sākām strādāt diezgan ātri par Infular Shopify, kas ir e-komercijas platforma, un mēs viņiem palīdzēja arī augt, jo palīdzēja mums augt, jo viņi arī savā pusē reklamēja par to, ka tāds Printful eksistē. Un tā vienkārši ir laba zīme. Nevēl daudz dažādās mājaslapās ir tas, ka man uzrakstīja Forbes, man uzrakstīja Delphi, tā arī ir labas social proof zīmes, ka jūsu biznes ir reāls un kaut kas eksistējošs. Patiesībā ir ļoti daudz dažādi faktori, kur ir saīsinātais links uz Conversion XL blogu, kas ir blogs no igauņu marketinga eksperta, droši vien var teikt tā, viņš jau sen pārācies uz dzīvi ASV, un viņš listē daudz dažādas lietas, kas liek uzticēties jūsu mājaslapai. Pat tāda lieta, ka jūs savā futri ieliekat vakances, ka jūsu uzņēmums turpina augt un meklēt, varbūt uzticamības faktors klientam, ka, hei, šis uzņēmums šeit paliks, un tas nav kāds īsais, kurš tu līdz beigs eksistēt pēc mēneša. Un tad, lai noslēgtu šo te prezentāciju, es gribu parādīt divus klipus par to, ka, ok, mēs varam runāt par online, bet jau kādu laiku patiesībā online un offline savā starpā sadarbojas un eksistē šīs divas daļas bez robežām. Būs piemēram no H&M un IKEA, kas ļoti veiksmīgi šo digitālo vidi ienes iekšā savos veikalos.
Atceries, cik daudz mēs laika pavadām saviem telefoniem? Kāpēc lai tos mēs neizmantot biznesā? Protams, tāds notiek. Es nezinu, vai tās funkcijas joprojām jau ir pieejamas, bet, nu, principā, Haunēm pie tā strādās visu šo te gadu, lai parādītu. Tā, un kā lai mēs pārējām uz nākamo. Un tad vienu IKEA piemēru. Patiesībā šis ir, ja es nemaldos, 4 vai 5 gadus vecs video. IKEA par to domāju jau ļoti sen. Hey, IKEA would like everyone to know about Place, our new augmented reality app. Built on Apple's new AR kit, you can easily place 2-to-scale 3D models of IKEA furniture in your place. Scan, browse, select, move, and place. So that's galvenais jautājums iepārējot mēbeli, vai kāds izsies pie mums, vai tas derēs šajā vietā? Un IKEA, zini, kā e-komercijas veikals, to risina tieši šādā veidā. Izmanto šo digitālo vidi, kā paplašināja tam uz offline vidi. Ja kādreiz bija vajadzīga aplikācija, tad tagad uz iPhone'iem un izmantojot Safari, viņi pat mēģina, nav vēl ļoti daudz piemēru, bet šī funkcija ir iebūvēta, ka tu var uzlikšanāt uz konkrēta elementu, ko tu redzi webā, un kameras palīdzību norādīt, kur tu to gribi. Viss vieglāk, ja to sāk droši vien ar plakātu vai kādu krūzīti. Tā kā ir jādoma par lietām, kā šo te pieredzi paplašināt tālāk uz priekšu. Tā, nē. Un digitālā mārtingā ir viena ļoti svarīga lieta. Digitālās mārtings ļoti ātri mainās. Es digitālo mārtingu sāku, Facebook reklāma bija šādā te izmērā labajā sānā, tagad tā ir visā Facebookā kā daļa, un internets nemitīgi mainās. Līdz ar to tai, jebkurā uzņēmumā jābūt kā daļai no kultūras, ka jūs palīdz saviem darbiniekiem mācīties, motivēt viņus. Iedomājieties, ja jūs varat salīdzināt darbinieku, kurš mācās, kurš nemācās. Viņš vienkārši kļūst gudrāks kopā ar jums, jūs dodat papildus pieredzi. Mēs regulāri domājamies uz e-komercijas konferences ASV, kurā ir, principā, tāds liels e-komercijas pozitīvs. 10 000 cilvēki dalās savā pieredzē par to, ko viņi ir paveikuši iepriekšējā periodā vai kas nāks klāt e-komercijā. Un es gribu noslēgt arī ar 2 podcastiem, ko es iesaku jebkuram klausīties. Kādreiz daudz vairāk laika pavadīju sabiedriskajā apstākļos, varēja lasīt grāmatas, nemžēl automašīnā grāmatas nevajadzētu lasīt. Līdz ar to var nomainīt citu veidu, kā tu saņem informāciju, ir arī audiogrāmatas. Bet ir 2 podcasts, viens ir How I Build This, ir, kur daudz dažādi uzņēmumi dalās par to, kā viņi uzsāk savu biznesu, arī lielāku, mazāku. Un otrs ir Reid Hoffman, LinkedIn izveidotājs, viņš stāsta par problēmām, ko ir pārvērt, kad uzņēmums aug ļoti strauji, un arī citu uzņēmumu dalās savu pieredzē. Un vēl viena lieta, stilprojums grāmatas.
Ir pāris grāmatas, ko es arī lasīju jebkuram mārketinga cilvēkam. Viena ir, kad jūs skēlēs ļoti ātri, jums jāpieņem ļoti daudz cilvēku darbā, tad ir Who, kas izstāsta par daudz žādiem challenge'iem, kas varētu rasties, kad pieņem darbnieks. Viens basics no Intercom par mārketinga, digitālo mārketinga, tāds ļoti labs ievads. Tad iepriekšējā kultūrā, kur sādāja, mums bija ļoti daudz sapulcs, un es no viņām nomiru, līdz ar to ir baigi forši no viņām tikt vaļā, vai viņas varbūt šajā grāmatā pat saka, ka viņas vajadzīgs vairāk, varbūt īsāks. Otra ir rework, tālāk ceturtajā rework grāmata, kādas lietas, ko jebkurš var paņemt no startup kultūras. Rework uzrakstījis ir projektu vadības sistēmas Basecamp dibinātāji, kas viņiem palīdzēs strauji izaugt, un viņiem visu komandas ar citu strādā attālināt, viņiem nav office. Un tad internetu laikmetā, jebkurš cilvēks uzrakstīja kaut ko sliktu par jums internetā, un visi to redzēs. Tas vairs nav kādreiz, kad tu sazinies telefonu un pabļausies web, tad apmainies. Viņš ieliks Facebook komentārā, un cik labi ir visus viņus apmīļot, lai viņi kļūtu par jūsu zīmolu vēstnešiem. Un tas, principā, ir viss, ko es biju šodien pastāstīt.